Šodien Latvijas Universitātes mazajā aulā notiks konference četras sarunas par Latvijas finanšu sistēmas kapitālo remontu. Nozares eksperti izvērtējuši reformas, kas veiktas kopš 2018. Gada, kad Latvija saņēma ļoti kritisku vērtējumu par finanšu noziegumu, naudas atmazgāšanas un citu problēmu vāju apkarošanu. Uz interviju esam aicinājuši Finanšu nozares asociācijas padomnieku advokātu Edgaru Pastaru. Labrīt. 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 Šodien tad preses konferencē tiks prezentēt šīs aptaujas rezultāti. Aptaujā piedalījās teju 500 juristu, kuri tad arī vērtēja Latvijas finanšu sistēmas kapitālā remonta norises tieši tiesiskos aspektus. Vai varat mums lūdzu ieskicēt nedaudz par to, kāda rezultāti tad ir izkristalizējušies juristu vidū par kapitālā remonta tieši norisi un arī rezultātiem? Jā, aptauja tika veikta arī pēc metodoloģijas, lai salīdzinātu, kāda bija iepriekš aptaujas, kur visa sabiedrība tika aptaujāta par līdzīgiem jautājumiem, un ko par to domā juristi. Un arī specifiski juridiski jautājumi. Es mums nedrīkst atklāt visas datas, ja mums neviens nenāks konkrēti šodien, vai ne? Bet dati ir labāki nekā sabiedrībā kopumā. Juristi atzinīgi vērtē veiktās reformas. Ir arī kritiskas piezīmes, jo mums kā juristiem gribas kaut ko apstrīdēt, pasūdzēties, klientu aizstāvēt, kāda tiesa nepatīk, citai tiesai nepatīk, cita tiesai. Ja? Bet kopumā aptaujas rezultāti ir labi. Uzticība tiesām tuvojas pat 80%. Un arī finanšu izlūkošanas dienesta vērtējums juristu vidū ir ļoti augsts. Par spīti varbūt tam, ka kādreiz kādās publikācijās juristi kritizē kādus lēmumus, bet kopumā es teiktu, ka mēs bijām gaidījuši varbūt nedaudz kritiskākus rezultātus, bet šie ir ļoti labi, bet vienlaikus arī parāda vielu pārdomām, par ko mēs arī esam sagatavojuši arī grāmatiņu, kurā būs juristiem analīze par to, kā katru reformu vērtēt, gan veiksmes, gan neveiksmes stāstus. Tas, es teiktu, palīdzējis gan praktiķiem, gan arī pašiem atļaut paskatīties atpakaļ, ko mēs darījām, ko mēs izdarījām varbūt netika labi un kur vēl ir ko uzlabot. Nu, jūs minējāt, ka šie rezultāti varbūt pat tā negaidīti labi un jāsaka arī, ka pašā sabiedrībā valda ievērojams sliktākas domas par finanšu sistēmas kapitālo remontu. Kur tā likumsakarība jūs prat? Es domāju, ka profesionāļi var novērtēt to, cik svarīga valsts ir reputācija un finanšu sistēmas problēmas vienmēr atspoguļojās valsts reputācijā, kas nozīmē, ka varbūt ārvalstu partneri negrib ar mums sadarboties, negrib nodrošināt norēķinus. Un šis bija veids, kā šo reputāciju atjaunot. Tas bija antibiotikas, kas bija vajadzīgs, lai ārstātu kādu kaiti, un šī kaita tika izārstāta. Protams, ir palikuši daži blakus efekti pēc šīs kaitas, ar kuriem valdība mēģina tikt galā, un diezgan veiksmīgi. Mums šogad arī noslēdzās vai lielā posmā bija tādas kā gadījumus, kad no riska tiek notiek atteikšanās nepamatoti analīze un kā to varētu mazināt, un vesels pasākuma plāns bija strādāts, tā kā ar šīm blaknēm šobrīd cīņa notiek. Tā kā zāles bija vajadzīgas. Un ja mēs paskatāmies Ukrainas kara kontekstā, ja mēs šo 53% nerezidentu portfeli, kas bija bankās, nebūtu sakārtojuši, tā var teikt, tad es domāju, sākoties karam Ukrainā, mēs būtu pavisam citā situācijā, un mēs būtu jāveic tie paši pasākumi, tikai ātrāk un varbūt vēl sāpīgāk. Un no šis nav tikai banku jautājums. Un arī šeit mūsu arī izdevumā, gan arī šodien sarunā, nav runa tikai par bankām, bet runa ir par visiem citiem advokātiem, notāriem, arpakalnu grāmatvežiem, jo ir svarīgi, ka cilvēki ir zinoši par nodzīdzīgu līdzekļu legalizāciju un prot ar to cīnīties. Kādēļ tas ir svarīgi, jo legalizācija ir veids, kā padarīt citu noziegumu augļus saldākus, viņus ļaut baudīt. Un vairāk ārvalstu pētījumi liecina, ka tikai pats noziegums kā korupcija vai narkotika tirdzniecība ir rada vienu kaitējumu sabiedrībai. Bet ja legalizācija netiek apturēta, var nenotiek intensīva cīņa, tad tas kaitējums pat ir divkārt liels sabiedrībai kopumā, jo faktiski ieplūst nelegāla nauda, kas bieži vien ceļ cenas, rada reputācijas riskus un tamlīdzīgi. Tā kā šādā veidā mēs novēršam arī kaitējumu tautsaimniecībai. Dažus tos virzienus jūs jau iezīmējāt sarunas gaitā, bet ja vēl tā, ko var droši teikt, kāda ir Latvijas finanšu sistēmas kapitāla remonta panākuma un kas tad arī ir tās kļūdas? Es teicu, liela panākuma ir reputācijas atjaunošana un to, ka Latvija nav pazīstama starptautiskā kā valsts, kas atbalsta netīro naudu. Arī atsevišķi lēma, kas tika pieņemta ASV pusē nesen par notikumiem 2018. Gadā, parāda, ka mūsu progress ir atzīts, viņš ir labs. Tas nozīmē, ka mums ir vieglāki pieeja norēķiniem ārvalstu finanšu sistēmām, citām lielākajām bankām, ātrāki norēķini, viņi vispār ir pieejami. Tas nozīmē arī to, ka mēs neesam tikai melnais plankums, kur labāk netuvoties. Kas varbūt negatīvā puse, kaut kur, kā es teicu, dzerot antibiotikas, veidojas blaknes.
mēs kaut kur varbūt ieročis, ar ko jācīnās ar tādiem ļoti, ļoti stipriem ienaidniekiem, sākām varbūt piemērot vietējiem ienaidniekiem vai vietējām personām, kas veic šīs darbības. Šobrīd mēs no tā pakāpeniskajiem prom. Ar stipriem ienaidniekiem jūs domājat, kā ārpus Latvijas? Es domāju, ārvalstu nerezidentiem, kuriem parasti bija raksturīgi kaut kāda darbības, tīpaši tiem, kas nāk no austrumiem, bija raksturīgas darbības, kā viņi legalizē naudu, kā viņi nelikumīgi rīkojas. Un viņiem bija vajadzīgi stingrāki pasākumi, kā ar viņiem viņus atklāt, viņus viņu naudu iesaldēt. Tad vietējiem klientiem tas ir daudz citādāk un nevajag piemērot tik stingru mērauklu. Un piemēram, kā viens no piemēriem, vai tiešām ir vajadzīgs tur vienmēr precīzi konstatēt jauna investora saikne ar Latviju līdz pēdējām detaļām. Cik daudz dokumentus prasīt, no kuras liekšņa šo dokumentus prasīt, kādu savotus izmantot. Un šīs praktiskās lietas arī šobrīd tiek risinātas, un arī šajā izdevumā, ko mēs arī, kas juristiem būs pieejams, un par ko mēs šodien diskutēsim, ir kādi ir aktuālie riski šobrīd, vai viņi ir vairāk nacionāli, kas mums ir raksturīgs, ko mēs darām pareizi, kur mēs varam kaut ko uzlabot, jo gala beigās mums arī sastāv manuāla novērtēšanas kārta, kurai būtu jānoslēdz šis, tā teikt, kapitālā remonta būtu jāpieņem eksploatācijā, un sastāv manuāla kārta ir par kapitālā remonta pieņemšanu eksploatācijā. Tā nav tikai pagātne vēl. Bet kur tad ir tā robeža, jūs sakāt, nevajag tik dziļi varbūt novērtēt un vērtēt to potenciālo investoru, jo, nu, protams, tas viens no faktoriem, kas ir izskanējis, ka pārāk bankas pārāk stingri skatās un neļauj kontus atvērt. Ja kur ir tā robeža, cik tad tālu mums vērtē to? Tas ir tas grūtākais, kad tu strādā balcē melns vidē, tad bez šī tā saucamā riskos balstītā pieeja, kuru visā pasaulē mēģina kalibrēt, tā var teikt. Tās pašas diskusijas ir Amerikā, tās pašas diskusijas ir Lielbritānijā. Mēs neesam unikāli. Un kalibrēt, kurā brīdī riskam tiek izvēlēta proporcionāla kontrole. Un tas ir tas, pie kā mēs strādājam riskos balstīta pieeja. Šodien gan mēs vēl plašāk skatāmies, ne tikai uz to, kas notiek tad, kad kontu atver vai pakalpojumu Latvijā sāk sniegt, bet arī to, kas notiek vēlāk, kad patiešām problēmas tiek konstatētas, ir aizdomīgi darījumi, ir kaut kāda, ir jau vajadzīga rīcība arī no tiesību aizsardzības iestādēm, jo te ir svarīga sadarbības ar privāto un publisko sektoru, ka abi sektori sadarbojas. Kāda ir šī sadarbība pat labi? Šobrīd es teiktu, ka Latvija ir no līdervalstīm šajā jomā. Mēs esam ieviesuši mehānismus un platformas, kādas varbūt kontinentālā Eiropā vēl tikai tiek diskutētas, ka kādā veikā var privātais un publiskais sanākt kopā un diskutēt par konkrētām lietām un gadījumiem. Kas ir šīs platformas? Šī platforma viņi sauc par sadarbības koordinācijas grupu, kas Latvijas likumā ir ieviesta, kas ir kā necils nosaukums, bet pasaulē speciālistu vidū tādas ir tikai varbūt dažās anglosakšu zemēs, kas ļauj efektīvāk atklāt un izmeklēt noziegumus, ātrāk apmanītas ar informāciju. Un es teiktu, ka arī mēs redzam, ka tiesība aizsardzības iestāžu darbs ir būtiski uzlabojies tieši cīņā netīro naudu. Kums arī pārmeta vēsturiski 2018. Gadā, ka mums ir liels apjoms varbūt nerezidenta naudas, bet kam varbūt nesako notiesājušas spriedumi, izmeklēšana, jo bankām un privātam sektoram nav jābūt policija. Policija arī jādara savas darbs. Un šis samārs ir tas arī, par ko mēs arī šodien runāsim. Vēl par to kontu atvēršanu runājot, nu, agrāk mēs stipri bieži dzirdējām, bet jāsaka arī vēl aizvien, šeit tad var dzirdēt ārvalstu investoru un uzņēmē visai bieži sūkstās par to, cik grūti ir atvērt šos kontus Latvijā. Kādi jūs redzat, kāda ir situācija šobrīd? Latvijas banka veica horizontālo pārbaudi šogad un analizēja arī datus, un dati kopumā arī daļa no viņiem vismaz ir publiskoti, ka situācija ir diezgan laba, tie atteikumi rādītāji ļoti nelieli, dažos procentos mērāmi tikai. Ar ko saistīt pārsvarā? Pārsvarā atteikumi ir saistīti varbūt gan ar negatīvo informāciju, kas ir pieejama, vai nespēja pieredzīt saikni ar Latviju, ar reputācijas riskiem. Tie par biznesa kā bankas vai citas finanšu iestādes nekad neatsakās no sava klienta tikai tāpēc, ka viņas tāpēc, ka grib. Visiem ir svarīgi nopelnīt, vai ne? Bet ir vairāki jautājumi, kas tiek identificēti šai pārbaudē, kuri šobrīd arī ir uzdoti novērst. Tā skaitā, kā uzlabot komunikāciju ar klientiem, būt vairāk atsaucīgiem, mazāk birokrātiskiem. Un varbūt kāda dokumenta iztrūkuma uzreiz neiet uz atteikumu vai kontu slēgšanu, bet ir iespējama lielāka rīcības brīvība. Un tas ir normāli, pēc tam, kad mēs esam tikuši galā ar riskiem, kurus mēs nespējam pārvaldīt, šobrīd mēs strādājam uz to, kā viņus mēs varam vairāk pārvaldīt. Esam būt atvērtāki riski. Esam, jā. Šobrīd, jā. Mēs šobrīd, es teicu, ka uzrauga signāls tirgumu ļoti skaidrs,
esam atvērtāki riskiem. Bet, protams, katrs vērtē, kāda ir viņa precīzais riska profils. Nu, jāsaka, šogad ir sāksies jauna manuāla vērtēšanas kārta, kurā Latvija cenšas demonstrēt savu progresu finanšu noziegumu apkarošanas jomā. Jūs jau gan minējāt, ka ar reputācijas atjaunošanu mums nesokas slikti, bet kāda ir situācija ar nelegālo līdzekļu apjomu un legalizāciju šobrīd, kā jūs vērtējat? Es teiktu, ka mēs no starptautiskā rakstura nodarībiem esam pārgājuši uz nacionālo raksturu, kas ir pilnīgi pareizi, ja mēs ar saviem nacionālajiem riskiem spējam tik galā, kas ir nodokļu nemaksāšana, kur cīņa arī noteikti paralēli korupcija, starptautisko sankciju pārkāpšana. Šie trīs varbūt tādi diezgan dominējuši un svarīgi. Un es teiktu, ka mēs esam tādā normas robežās nonākuši, ja tādā var teikt, no tā, kur mēs bijām ārpus savām spējām apēst to risku, tad šobrīd mēs viņu spējam apēst un es teiktu, ka visi ir savās vietās un spēj to darīt, bet mums šis šobrīd ir jāpierāda, jāuzliek uz papīra ar konkrētiem rādītājiem, efektivitāti. Un kā es iepriekš teicu, šis ir kapitālā remonta nodošana eksploatācijā. Ja tā var teikt, mums ir svarīgs oficiāls vērtējums no neitrālas organizācijas, no objektīvas organizācijas, kas pasaka, ka mūsu progress ir būtisks. Ir pamats gaidīt pozitīvu atzinumu un ekspertiem? Es varu spekulēt tikai kā privātā sektora pārstāvis, jo par šo tēmu parasti publiskais sektors nedrīkst izteikties. Es piesardzīgi ceru, ka jā. Nu, ko sākos, līdz 25. Gadā būs šis eksperta atzinums par to, kā tad mums ir veicies ar Latvijas spēju uzlabot finanšu noziegumu apkarošanu. Paldies arī par sarunu.